Sveiki, apakaļ raidījumā, labs ēdienas labiem draugiem. Vēl joprojām es ar jums. Man ir zemeņu diena šodien, gatavojam daudz dažādas garšīgas ēdienas no zemenēm. Un te, beidzot par reklāmu, es esmu ticis galā ar to netīro darbu, kad man izbēris savu zupu caur sietu savā skaistajā zeme trauciņā tematiski. Un šo te, tātad tur bija iekšā zemenes tomāti, čili, zaļumi, nedaudz gazēts ūdens, sāls, laima sula. Un tagad savu skaisto zemeņu, zupu zemenietes traukā. Arī es lieku ledusskapī, lai viņa atdziest līdz tam brīdim, kad es likšu visu galdā. Jaukstai zupai, kā jau es esmu pieminējis, ir jābūt augstai. Augstu zupu noteikti nevajag turēt istabas temperatūrā un pēc tam pasniegt, ka tur tāds ne šis, ne tas, teiksim tā. Bet zupu, tātad te man ir nedaudz sakapāts guļķis, nedaudz zemenes. To es likšu pa virsu zupiņai kā tādu dekoru, kur man ir redīsiņš smūks, to arī droši. Smalkās. Ripiņās. Pēc tam smalkos stienīšos. Gazpačo spāņu. Oriģināli no Spānijas, bet viņai versijas ir miljoniem. Oriģināli tā arī pasniedz, kad kārtīgu krēmīgu zupiņu un pēc tam viņai iemais smalki sakapātus, dažādas svaigas dārznīšas. Bet to es arī pagaidām ielieku ledusskapī. Un principā, kas man ir galvenais, kas ir atlicis, ir salāti. It kā nekas grūts, it kā nekas sarežģīts, bet es viņus padarīšu tādas īpaši interesantas. Un ar galveno, kas salātiem parasti mēdz būt, galvenais, kas padara salātu no vienkāršu samastiem, dārziņiem, lapām kopā, ir atrast īsto mērcīti pie salātiem. Un nepatīk sevi celt baigajā slavas saulītē, bet man liekas, ka es atradu vienkārši īsto receptu šiem te zemeņu salātiem. Ņemšu nedaudz olīveļas, ieliešu katliņā. Nu, ilbi īstenībā tas ir daudz, nevis nedaudz. Bet man vajag izdabūt, vienkārši ielikt tie olīveļā garšu. Un pie zemeņu salātiem man būs spināta lapas, zemenes, kazasieris, valriegsti, gurķis. Un pie tā visa es gribu uztaisīt tādu fantastisku aromātisku salātu mērcīti. Tāpēc es šeit esmu nopircis kaltētu estragonu. Tāda interesanta garšala. Jūs varat dabūt svaigu estragonu un noteikti izmantojiet. Bet es, diemžēl, neatradu tirgu, bet tāpēc ir šis te solas reļi. Jebkuras sausās garšvielas nav nevainas, es arī izmantoju daudz kaltētās garšvielas mājās, bet problēma tā, ka augstos ēdienos viņas īpaši nedod nekādu savu garšu. Bet ja mēs viņas uzkarsējam šajā eļā, es viņu lēnām uz mazas uguns pasaldīšu, viss tas estragons atdos savu aromātu. Un estragons ļoti specifiski garšvielu, bet zinat tādu dzērienu kā tarhūns. Tarhūns ir estragona limonāde. Viņi var nošaut greizi, tāpēc neliekam, kur pagadās, bet šajā te klāt ar zemenēm, ar riekstiem, viņš vienkārši lieliski sadara ar zemenēm. Un tā uz tādas mazas uguns, es viņu pasaldīšu pāris minūtes, tīri, lai eļā viss sasaustot, visas tās aromātiskās vielas, kas tajā garšvielā ir, atdod visu savu garšu eļai. Un pēc tam tas būs kā pamats mūsu salātu mērcītē. Kas vēl būs mērcē, tad mērc man jātiek sākumā ar balsamiko, arī ar zemenēm. Balsamiko vienmēr draudzējas gan desertos, gan salātos. Tad es ņemšu kādu bļodiņu, kārtīgu devu balsamiko. Kad es trīs četras ēdamkarotas, nedaudz melnos piparus, nedaudz sāli, vēl mazliet citādam skābumam arī klāt laima sula, pavisam nedaudz, tikai tādam svaigumam. Tā man eļa, noteikti nedaram tā, lai eļa vārās, principā es jūtu, ka man jau viņa ir uzkarsusi, un es jūtu, kā sāk garšvielas maržot.
pēc varu pagaidām nogriezt uguni nos un vienkārši atstāt, lai tas viss ievalkās pāris minūtes. Un tā eļļa ir tāda aromātiska. Ja mēs izmantotu svaigu garšvielu, svaigu estragonu, principā šo soli arī var darīt. Tas vienkārši padarīs to aromātu daudz intensīvāk, bet svaigu garšvielu varam arī nečakarēties, likt uzreiz svaigas lapiņas, mērcītē vai salātos uzreiz. Un mērcītai vajag balansēt to skābumu, kas tur ir ar saldumu, nedaudz cukuru, bet ļoti labi šeit darēt arī medus. Iemaisīt medu. Un tas ir tā kā pamats etiķis, sāls, cukurs. Un tajā visā palēnām pa pilītai. Un ir jāiemās tā eļļa, estragona eļļa. Pēc ar dakšiņu smaisu un pat pilītai. Sākumā tiešām ļoti lēnām. Mēs daram tāpēc, lai eļļa samaisītos. Kārtīgi sakultos un būtu tādā viendabīgā masā. Jo, protams, eļļa ar ūdeni nesmaisās, bet ja viņi pievieno pamazām iekuļot, tad tas viss nedaudz izveido tādu biezu. Viendabīgi konsistenti. Protams, šeit ir šis solis ir jūsu skatītāja pacietības pārbaudījums. Jo jūs lēnāk to darīsiet, vairāk klustiet, jo jūs lēnāk pievienosiet eļu. Jo jums tas viss ejies tādā biezākā, foršākā konsistencē. Bet katram tas savs virtuvē pacietības mērs ir savs. Es, piemēram, arī negribu pa vienam pilietam, bet sākumā tikai pilnam nedaudz un pēc tam jau varam pieliet to visu tā kārtīgāk. Un te es esmu izlējis visu to eļu, kas tur bija. Katliņā paliks mans estragons, bet es viņu negribu sausās garšvielas iekšā salātu mērcēs. Nav pārāk patīkami, ka viņš tur ir daudz. Galvenais ir tā garša. Un šo te tā. Tagad es nedaudz pagaršošu. Fantastiski, tur ir tas aromāts. Un tiešām, tad, kad es to visu sajaukšu ar zemenēm, es domāju, rezultāts būs ļoti labs. Bet viņa ir vēl nedaudz silta, tāpēc arī šo. Es pagaidām ielikšu ledusskapī, jo tad, kad es gatavoju savus salātus, es negribu viņus apliet ar siltu mērci. Tas nenāks par labu. Un ko? Tālāk visas sastāvdaļas, kas man vajadzīgas iepriekš ir sagatavotas, es varu ķerties klāt salātiem. Un kas šodien? Šodien es esmu tirgu dabūjis spināta lapiņas. Spināta lapas ar zemenēm. Praktiski jūs internetā meklējat kādas receptes zemeņu salāti. 90% gadījumu tur izmanto tieši spinātus. Un spināti tiešām lieliski sadara ar zemenēm, ar riekstiem, dažādiem augļiem salātos. Kāds divas buntītes spināti, noraujam kātiņus, izmantojam tikai lapas. Un kā jau esmu vairākas reizes teicis, atkārtošos vēlreiz, dargie skatītāji, rokas ir jūsu virtuvē labākais instruments. Salāti garšo labāk, ja lapas ir saplūkātas ar rokām, nevis sagrieztas. Mozzarella sieras garšo labāk, ja viņi saplūkā, nevis sagriežas čēlītēs. Nu, nav jābaidās izmantot rokas. Un es arī neplēsīšu pārāk smalk, lielākās lapiņas tādos. Vairāk mazākās lapiņas, lai paliek veselas. Cik varam kātiņus, arī jūsu pacietības jautājums, ja gribam kārtīgi to katru kārtiņu. Līdz pēdējiem izplēšam ārā, bet nav jau arī tā, ka viņus nevar sakost. Varam arī atstāt. Varbūt vēl nedaudz lapiņas. Un. Lapas tad visam ir pamatā. Ko vēl salātiem es gribu? Šos te Latvijas guļķīšus.
un guļķīšus bez mīzes. Vai arī var ar mīzu. Es arī bieži vien salātos nemazoju guļķus. Bet. Šādā pašā veidā ar dārzeņu mizojamo nazīti. Tādas foršas, garas strēmeles iekšā salātos izstiesies interesanti. Un arī pasniedzot, viņi labāk iemaisās salātos, nekā ja mums ir viegli salāt lapiņas. Nenokrīt visas bļodas apakšā, kā tad, ja mēs sagriezt vienkārši guļķi kubiņos. Šo tesēdu es daru ne. To principā, ja es nebūtu jau uztaisījis savu zupu, es varētu iemest zupā, arī dot papildus svaigumu. Kādām trīs vai izsaukušiem cilvēkiem divām porcijām šo te salātu bļodu man pietiks. Un pārējās sastāvdaļas nelikšu uzreiz pie salātiem, tās mēs pasniegsim beigās. Šo te es nolieku pagaidām bļodiņā. Un ķeramies klāt zemenēm. Kādu šķīvītu zemenes vienkārši uz pusēm sagriežam. Ja gribas, var griezt smalkāk, bet nav nekādas vajadzības to darīt. Viņas aromātisks, mums te viss TV studija viss smaržo pēc zemenēm. Tirgu ejot var droši iet pie pārdevējām, apjautāties. Šodien arī redzēju divas dažādas šķirnes, paprasīju, kura saldāka, tanti teica, ka abas ir saldas, tad paprasīju pagaršot, tad es izdalēju nopirkt abas šķirnes. Šeit es arī izmantoju tādu, vienas ir lielākas, otras ir mazākas, no divām zemeņu šķirnēm. Abas ir ļoti, ļoti gārdas. Nu, tā man salātiem aptuveni pietiks nedaudz zemenītes. Šeit man ir valrieksti, bet varam izmantot mandeles, principā, varam izmantot jebkurus savus mīļākos riekstus. Varbūt zemes rieksti nebūs tik patīkami, bet balrieksti, kazas sirds, balzametiķis, tās ir tādas klasiskas jau kombinācijas. Un. Tātad guļķis ir, zemens ir, balrieksti ir. Un man ir šeit Latvijas ražotāju kazas sieriņš. Viņš ir mīksts, tāds svaigais kazas sirds. Nedaudz to galiņu nost, bet arī kazas sirds, zemenes rieksti, kā jau teicu, salātos būs vienkārši fantastiski. Un. Es ceru, ka mana mērcīte ir nedaudz jau atdzisusi. Apmaisam. Un aptuveni pusi, bet pāris ēdamkarotes uzreiz iemaisījuši jau lapiņās. Jebkurus salātus taisot, vienmēr ir vērts nevis salātus beigās pārliet ar mērķis, bet vismaz salātu lapas jau iemaisīt, lai viņām ir garš. Bet šādā veidā noteikti šis nav solis, ko izdarīt iepriekš. Jebkuriem lapas salātiem mērķi ievēsim īsi pirms pasniegšanas. Jo es tagad viņus ieliku ladusskapī, pēc stundas jau būtu daļ tās mērķis, viss lapiņas būtu zaudējuši savu virtumu, būtu saplakušas un neizstītos tik labi. Protams, pagaršojums reiz vai mērķis ir sanākusi pēc saviem ieskatiem. Es pievienošu pavisam nedaudz vēl sāli. Un pavisam nedaudz pāris piliens balzamikla. Šādā veidā ātri vēlreiz visu iemaisam. Un viss tas ir pamats salātiem,
ko mēs darīsim ar salātiem. Vienkārši liekam ļodiņās. Arī, ja gribam, varam būt civilizētāki un darīt to šādā veidā ar stanziņām. Bet, ja neviens neskatās, jūsu rokas ir labākais instruments virtuvē. Ā, un es vairs neesmu viens tā. Čau! Es esmu īstajā laikā sācis likt uz šīvīšiem. Čau! Čau! Stāsti, ko labu esi šodien garšīgu. Tā! Pagatavojis. Tā, tad tas, ko tu tagad redzi, īstenībā mums ir plānā, ja ir pēdējais sēdiens, bet viss pārējais man gaida leduskapī. Bet tie būs spināta salātiņa ar zemenēm. Es īsti zemeni sēdusi kaut kur ārpus desertiem, kādos sāļojos ēdienos. Vai tas ir kaut kas jauns? Es domāju, ka tas būs kaut kas jauns. Nu, re, un būs kaut kas, tātad šeit būs salāte ar zemenēm. Vienkārši pārliekam zemenes pāri, pāris valrieksts. Valrieksts ir jau nograuzdēti, ir kuras rieksts vienmēr labāk ir pirms pasniegšanas nedaudz nograuzdēt, tā viņam ir intensīvāka garša. Bet tur ir tātad salāte ar foršu estragonu, tādi interesanti mērcīti. Pie zemenēm būs ļoti labi. Vienmēr pie zemenēm salātos man patīk izmantot svaigu baziliku. Ļoti patīk tā kombinācija. Pāris lapiņas vienkārši pa virsu, lai arī būtu viss aromātiskāk. Nikos mežnīcāk. Jā, šī ir salāte, jā, kuras salātes parasti nav. No kurienes tā recepta nāk? No kuras valsts? No kuras valsts? Es nezinu, no kurienes tā recepta nāk. No tā, ka tu esi pavārs un tu ikdienā darbojies, un tad tev vienāk kaut kas prātā. Un restorānā kaut kad esi taisījis salātes ar zemenēm, un šī ir mana versija. Un te man ir Latvijas saimnieka kazas sieriņš. Arī vienkārši uzmetam pāris piciņas pa virsu. Izskatās sātīgi salātiņi. Sātīgi viņi... Nu, vienīgais, kas tur ir sātīgs, ir kazas sieris. Jo citādāk nekā tāda tur nav mērcīti. Protams, ir kā jau parasti salātiem eļas mērcīti, bet viņi ir pavisam nedaudz. Tātad to mēs iemaisījām tikai ap lapiņām. Visu vēl nedaudz pārlējām. Pāris pilītes pāri zemenēm, sieriņam. Kalu, saki man lūdzu, kā vislabāk ir sasaldēt zemenes ziemai? Kā vislabāk ir sasaldēt zemenes? Es tev pateikšu tā, ka es pilsētnieks, man nekad šāda problēma nav bijusi, jo es zemeni sēdu tad, kad viņas ir pieejams veiklā. Ja? Bet es teiktu, ka vislabāk ir viņas vienkārši uzreiz pēc nolasīšanas, pēc iespējas ātrāk dabūt no lauka uz saldētavu. Ja mēs sasaldējam tādas zemenes, kas mums ir, zinu, kaut kādas neapēstās, kas nostāvējušas, tad daudz kas jau ir pazudis. Tāpēc labāk vienmēr visus produktus saldējot ir viņas pēc iespējas tuvāk no... Bet kā ir labāk viņas likt saldēt veselas, vai tomēr samīcīt ar cukuru? Kā labāk uzglabājās? Vislabāk uzglabājās, tomēr viņas, ja viņas ir kā zapta, kā kaut kas tāds. Bet, nu, ja tu gribi tāpat, ja kurā gadījumā saldēt zemeni, viņa pēc tam atsaldēs, viņa nebūs tāda, ko varēs vienkārši paņemt, un viņa būs jau nedaudz tāda pašķīda uz mīksta. Bet tāpēc ir ļoti labs veids viņa saldēt sastampāt cukuru un tā. Bet mums ir vēl gaida vēl divi ēdieni. Skaties, kas man ir te. Tas ir kaudzu, tev ir zupiņa. Wow. Nē, tas ir man šodien tematiskais īpašais trauciņš. Un tur ir, ja tu neesi ēdusi salātus ar zemenēm, kas ir dažiem cilvēkiem jau liekas tā netipiski, tad šis būs vēl tāds nedaudz lielāks pārsteigums, bet es iesaku pamēģināt arī visiem skeptiķiem. Tas ir tomātu gazpačo, tikai tas ir tomātu zemeņu gazpačo. Augstā zupiņa ar tomātiem, zemenēm, zaļumiem, kas varbūt cilvēkiem var likties kaut kas tāds, kāpēc jāliek zemenes zupā, bet es jums nobien saku pamēģināt. Ja garšo, gazpačo, vispār augstās zupiņas. Šis ir tāds interesants pavērsiens. Nu, tāda versija par tēmu. Un versijas par tēmu vienmēr ir ļoti foršas tajā sezonā, kas konkrētajā brīdī ir. Un es domāju, ka tev patiks.
Tas ļoti interesants salikums vēl klāt redīsiņu un gurķīšu. Un viss tur ir salikums ir ļoti interesants, bet kulinārija ir interesanta lieta, kulinārija ir piedzīvojums. Vienmēr jauka, man liekas, pagaršot kaut ko tādu interesantu, ne? Jā, protams. Un te, lūdzu karotīte. Paldies. Nu ko, garšosim? Nu ko, es arī drīkst, ja? Beidzot atpūsties. Es brīdinu vienīgi, man patīk, ka šādi zupiņas asas tur ir diezgan. Jā, es gan. Bet rādu garšīgi. Un var sagaršot gan to, ka tur ir zemeni, gan tomāts. Es to tomātu gan vairāk man ir sūta nekā zemenes. Nu, es tev būtu pateicis, ka tur ir zemeņu zupa un nebūtu redzējis tomātus, varbūt teikt citādāk, bet varbūt nē. Nezinu. Un pēdējais saka, Dievs, es ļoti ceru, ka ir izdevies. Kas tev vēl labs ir? Man vēl ir zemeņu pana kota. Un skatītāji, tagad lūdzu nedaudz atvainošos jums. Es jums jau teicu, ka mums šodien ir tiešais ēters. Es ļoti cerēju, ka viņš paspēs vairāk sažalēt. Bet viņš tāpat būs garšīgs. Viņš garšo pēc tāda zemeņu jogurtiņa. Tā ir zemeņu un paniņu pana kota. Bet tam visam vajadzētu būt tādā želēveida konsistencē, bet diemžēl tam mums ir jāatnāk 6:00 vakarā, un tad tas jāpēd, jo viņam vajadzēja nedaudz vairāk laika leduskapī. Bet skatītājs jums parādīja, kā to pagatavot, jūs to visu izdariet un atstājat leduskapī, aizmirstat, jums nav redījums, kurā ir stundas laikā kaut kas jāuztaisa, tāpēc mājās droši taisat. Bet garša? Ļoti garšīgs. No svaigām zemenēm, paniņām, tas ir īstenībā. Tu zini, kas ir pana kota, vai ne? Nu, re. Šeit ir tāda daudz diētiskāka versija, jo es viņu gatavoju ar paniņām, kuras tātad mums jāliek mazāk saldā krējuma klāt. Paniņas 0,5% tauku. Protams, nedaudz saldais krējums tur ir, bet šī ir daudz diētiskāka versija. Tīr labs tāpatās, vai ne? Pat nebija jāgaida, kamēr viņš sažalē. Un droši varam paņemt vēl vairāk, tā kā šodien zemeņu dienu, tad ieliekam vēl zemenīti. Jā, es arī. Mēs šodien tā kā krīšanas saldo pirms sāļiem. Mums vēl gaida arī salātiņš. Tātad salātiņš, spinātu lapas, gurķis, mērcīti, kur bija ar estragonu, balsamiko, olīveļu. Saka, vai tu zini, ko tu taisīsi nākamnedēļ jau? Es nezinu, ko es taisīšu nākamnedēļ. Šobrīd es ir 30 sekundes raidījumā palikušas. Skatītāji, nākamnedēļ. Nākamnedēļ ir jauna nedēļa, un es turpināšu jums savā stilā jums radīt to, ko es gatavoju ceturtdien, kā vienmēr zivju dienu, un visas pārējās arī būs arī kādu dienu viesas ciemos. Tāpēc paliekam ar mums katru darbu dienu no 12 līdz 1. Atā! Atā!